Čau visiem un sveicienas no saulēnās un skaistās Meksikas. Šobrīd ir 7 no rīta un es gatavojos fotosesijai. Tāpēc jums parādīšu, kādu make-upu es lieku ikdienā šeit, kas ir diezgan smags. Skatuves fotosesiju make-ups, tā kā katru dienu strādājam ar kamerām, video un foto. Tad ir vajadzīgs tāds kārtīgāks make-ups. Parādīšu, ko es lietoju, lai noturīgs make-ups būtu visu dienu un visu dienu būtu skaistas fotogrāfijas. Tātad esmu uzklājusi jau bāzīti un tagad likšu tonālo krēmu, kurš ir mans pēdējā laika labākais atklājums. Tas ir Milani Conceal Plus Perfect Foundation un Concealers 1. Tātad tas ir ļoti ērti, ka nav jāņem ceļojumā 52 produkti, jo Concealers ir reizē arī tonālais krēms. Tātad es sākumā uzklāju mazas zonas, tur, kur es gribu, tā kā, lai Concealers man būtu, lieku te apakšā. Zem acīm. Šajā tad trīs stūrītī man te ir tāds sarkanāks. Un tad lieku uz pumpām šādu te. Biezākā kārtiņā, kā konsīleri. Un tad lieku, lai biezākā kārtā man sanāktu, lieku es ar otu uz visas sejas. Šī man nav īsti tonālā ota, nav paņēmusies līdzi, paņēmu līdzi Beauty Blender, bet Beauty Blenders man, diemžēl, kaut kur noklīda, pazada. Tāpēc nāks izmantot šo te otu, kura nav pilnībā 100% tonālā krēmota, bet pietiekam tuvu un labi darbojās. Tātad, jā, skatuvis vai fotosesija make-upam, es labāk izmantot Beauty Blender vietā otu, jo klājas biezākā kārtā, vairāk sadzošākā. Šis te tonālais krēms ir ļoti labs, tāpēc, ka viņš ir bez eļļas. Viegli sajūta diezgan. Bez eļļas tas man patīk, tāpēc, ka no eļainiem tonālajiem krēmiem man rodas pumpas. Līdz ar to šis te no šīta tonālā krēma man nemetīsies pumpas. Un viņš ir ilgnoturīgs. Viņu var uzklāt vieglākā kārtiņā ar Beauty Blender. Tad iegūt tādu vieglāku konsistenci dienas tonālā krēma, dienas klājuma un tur vakaram vai fotosesijai var uzklāt viņu ļoti, ļoti biezā kārtām, bet nav šīs tās smaguma sajūtas un arī izstās diezgan naturālas. Esmu saņēmusi ļoti, ļoti daudz komplimentus par šo tonālo krēmu, ļoti daudz interesējās, kas tas ir par tonālo krēmu un jā, vēl arī pluss ir tāds, ka viņš ir ilgnoturīgs, tātad viņš visu dienu darbosies un nenāks nost, un viņš ir ūdens izturīgs un sviedru izturīgs. Tātad šajā te konkursā, viss multivers, man bija ļoti, ļoti daudz sporta aktivitātes, un piemēram, pēc 4,5 stundu garas sporta aktivitātes man tonālais krēms nebija nonācis nost. Vai arī pēc tur peldēšanās ar delfīniem vai vēl kaut kādām tādām ūdens aktivitātēm, ļoti, ļoti tur, kur pilnīgi es uzvaru galvu iekšā ūdenī, es iznāku ārā un jā, man meitenes prasa, kādā veidā es esmu vienīgā no 24 meitenēm, kurai ir saglabājies make-ups uz ādas pilnīgi perfekti. Tātad, jā, atslāga tam ir ilgnoturīgs, ūdensnoturīgs un sviedru izturīgs tonālais krēms. Bet, kā jau es teicu, šis tonālais krēms neaizsprosto poras un man ir tagad ir pumpas uzradušās, bet varbūt es kaut ko ne tādu esmu apēdus vai kaut kā tā, bet principā viss konkursa laika jau ir pagājuši 4 nedēļas. Principā kopš es katru dienu lieku tonālo krēmu un krāsojos, kas, protams, man liekas, kādai man drusciņi vajadzīgi ir atelpa, bet tas nekas, konkurss ir beidzies pēdējās dienas fotosesijas Meksikā, un tad jau es dodos tālāk un jau nelikšu tonālo krēmu tik bieži un ļaušu savai ādē atpūsties. Šo tonālo krēmu var iegādāties I Love Makeup veiklā, internetā vai veiklos, divi veikli viņiem ir Rīgā. Tālāk pēc tonālo krēmu uzklāšanas, protams, būs jānopildarē āderi. Nopirku Kat Von D Lokit pūderi, caurspīgu pūderi,
kas arī ir tīri labs un liels iepakojums līdz ar to. Tā kā, jā, šeit ir man pūdera kārtiņa tomēr jāatjauno diezgan bieži, tad jā, to pūderis man diezgan ātri beidzās. Nākamais likšu vaigāns, es izmantoju ELF šādu te paletīti, kurā iekšā ir tāds sarkanīgs tonis un brūnākais tonis. Tad es ņemu parasti sarkano toni un uzklāju tā kā uz vaigu galiem, uz vaigu bolīšiem šeit te. Un tas man piedod, manuprāt, piedod tādu svaiguma sajūtu ādai, tādu svaiguma izskatu. Tad es ņemu brūno un brūno lieku šeit zem vaigu galva. Šodien es steidzos ļoti, tāpēc make-ups varbūt man nebūs tik ļoti akurāts, jo esmu pamodusies par vēlu un man ir jāskrien uz fotosesiju. Bet fotosesija vienmēr var kaut ko piefotošopēt, ja nav ideāli. Bet, protams, labāk, ka ir tomēr ideāli. Centīšos labi un ātri uzkrāsoties. Tātad brūno te tonīti es vienmēr lieku šeit, man patīk starp lūpām, kad ir tāda dziļāka bedrīta parādās. Un lieku zem lūpām šeit te, starp lūpu šiem te iedobītēm un zem lūpām. Tad lieku nedaudz šeit uz malām, protams, ka šim bronzerim jābūt ir bez spīduma, jo tad fotosesijas izstās mums tos vietas nevis dziļākas, bet tieši vairāk izcelsies. Tālāk, ko es daru fotosesijām, es ņemu šādu te mazāku otu un lieku ar ļoti, ļoti viegli pieskārienu, ietonēju šādu te degunu, tikai augšējo maliņu, lai deguns izskatītos nevis fotosesijā ar zipspuldzi, nevis viņš izskatītos pakants un lielāks, bet viņš izskatītos smuki maziņš. Tāpēc fotosesijām ir svarīgi arī ietonēt pavisam, pavisam nedaudz viegli degunu. Nākamais, ko es likšu, ir highlighters no ELF, šāds te. Man viņš ļoti, ļoti patīk. Lieku viņu ar šādu te veidekļa otu, šādu te uz tā kā virsvaigu kaula, lai mums izceltos tur, lai izskatītos āda mirdzoša, svaiga. Fotosesijām ļoti svarīgi, lai smuki tur izskatītos. Lieku pavisam tā nedaudz uz deguna galiņa un lieku šeit te uz šīm te, es nezinu, kā viņš saucās, Cupid's bow, kā latviski viņš saucās, šādi te. Un āda izskatās mirdzoša un veselīga. Nākamās liekam acuēnas. Acuēnas es lietoju no Milāni, mūsu labda mates, kas ir matāta acuēnu palete un man ļoti, ļoti patīk. Viņas ir sākot no gaišām līdz nedaudz oranžīgām, kas man ļoti piestāv, jo man ir zaļas acis līdz tumšu brūnām, tādām vielatīgiem dažādiem un brūniem toņiem. Perfekta acuēnu palete, visu šo laiku lietoju vienu paleti, man ir slinkums kaut ko mainīt un domāt, un šajā paletē var ļoti, ļoti labi variēt, jo ir 1, 2, 3, 4, 12 toņi. Tātad no pilnīgi, var panākt no pilnīgi ikdienas make-upa līdz spilgtam skatuves make-upam, kuras arī Miss Multiverse finālā izmantojas uz skatuves šo te paleti. Nevis izmantoju skatuves, bet izmantoju backstage'ā pirms iešanas skatuves uzkrāsojos ar šo te paleti. Tātad es izmantoju sākumā pašu gaišāko tonītu šo te uz visiem plakstiņiem, tā kā visu šādu te noklāju. Un tālāk es ņemšu ar šo pašu otu, kaut ko nedaudz tumšāku, sākšu varbūt ar šādu te ietonēt tikai šo te kaulu locījumu vietu. Tālāk iešu ar mazāku otu, ņemšu jau kaut ko nedaudz tumšāku, šo te ņemšu un iešu šeit, likšu uz šīs te locījumu vietas. Lieku arī acuēnas šādu te apakšā un izpludinu viņus uz augšu. Lietoju šo te brūno tonīti, tā kurš šito. Tas ir tonītis
saucās Toast of the Town. Tad atkal ņemšu mazāku otu un iešu ar vēl tumšāku. Ņemšu šo te tonīti. Tonītis ir Don't Reason Your Voice. Un ar lielāku otu atkal izpudināšu, lai viss smuks saplūst kopā, lai nebūtu asas līnijas. Tālāk ņemšu šo te oranžo tonīti. Un oranžo tonīti es likšu šeit te, tā kā kaktiņā. Man ļoti patīk, kā uzreiz izceļās vispārējais make-ups, kā izceļās. Un kā uzreiz smuk izceļās zaļā acu krāsa ar oranžo toni. Un tālāk, tā kā man nav šajā paletē spīdīgie toņi, bet šodien man gribas fotosesijai arī nedaudz spīdumiņu, tad es ņemu ELF šo te highlighterīt un highlighterīt ar otu vai ar pirkstu uzklāju šeit acis plakstiņa vidu un šeit uz vidu, no vidus uz iekšējās malas. Kāpēc, lai es to nedarītu ar otu, darīšu to ar otu un uzklāju. Šādi te. Tā kā highlighter arī var izmantot ļoti labi kā spīdīgās ēnas. Tālāk ņemu uzacu zīmuli. Uzacu zīmuli es ņemšu šoreiz, man ir divi, no LA Girl un LA Colors. Tātad viens ir resnāks, viens ir tievāks. Tātad ar šo mēs varam paņākt tādu dabīgāku matiņu efektu. Un ar šo te mēs varam, protams, ātrāk uzzīmēt un tāds biezākas un tumšākas skrubsts. Šodienas laikam ņemšu šo te LA Girl Shady Slim. Izciemēju uzacis, lai es redzu, kur man pietrūkst kaut kādās vietiņās kaut kas. Un aizpildu ar viegliem vilcieniem trūkstošās vietas. Kad uzacis gatavs, tagad likšu laineri. Laineri es izmantošu šādu te LA Girl laineri, matēto acu laineri. Matētais acu laineris, manuprāt, piedod tādu skaistāku un izteiksmīgāku skatu acīm. Lai nobeigtu luku, izmantošu Milani Lash Trifecta acu tušu. Viņai ir ļoti forša šāda te otiņa, kur arī galā ir šādi te tie sariņi. Līdz ar to ir ļoti viegli iekrāsot šeit iekšā šīs te vietas. Kaut kur, kur grūtāk tik klāt, piemēram, šeit arī iekšmalas. Un viņa ļoti forša. Arī šī te atstuša ir ilgnoturīga un ūdensnoturīga. Kaut arī šī atstuša nesaka, ka viņa ir ilgnoturīga un ūdensnoturīga. Man nekad nebija kā citām meitenēm pēc ūdens aktivitātēm melnas zem acīm. Tā kā īstenībā var teikt, ka viņa ir ļoti arī ūdens un ūdensnoturīga, sviedrnoturīga, ilgnoturīga. Un pēdējais solis tās ir lūpas. Es izmantošu šodien es izmantošu Milani šādu te lūpu zīmulīti, krāsiņa Color Statement Lip Liner 03. Arī ilgi noturīga formula. Nu ko, mans make-ups ir gatavs. Cerams, ka jums patika šis video. Visi produktu apraksti un linki ir lejā zem video. Paldies, ka skatījāties. Līdz nākamajai reizei. Atā!